Spēle starp laukuma saimniekiem floorbola klubu Kurši un Talsu NSS Krauzers vienībām. Neliela iztrūkuma arī Talsu vienībā. Tādā piesardzīgā tempā iesākusies cīņa, un kā tikko pateica piesardzīgā cīņā spēlē, tā uzreiz ass pret uzbrukums. Atmeļlauks. Neriskēdot piespēlnē metien. Nu, tagad kļūdās un 2-0. Lūkā! Liepainie kļūdās savā laukuma pusē, un 7. Minūtes izskaņā Talsi panāk jau 2-0. Plamers. Plamers zaudē bumbiņu, tur cīnās o Šervits. Labi pacīnījās un skaista piespēle. Un varēja būt arī tādam drošam metienam gan nenonāk. Raitums. Projām. Un šito divi vārtu stabi šķiet. Jā, nu šeit veiksme stāvēja klāt. Jā, tad tas viss ļoti ātri notika, bet blakus bija tiesneši, tā ka viss ļoti labi viņu redzēja. Un nav pamata vai iemesla apšaubīt tiesnešu lēmumu. Un šeit realizēts skaitiskais vairākums. Un vienības bombardieris, tā teikt, Toms Bitmanis. Pieniks izcieš. Tā teikt, komandas soda, un cik pagāja? 2 sekundes. Kurā sacenš Sāc un Rubene. Otrā perioda vidū. Pateikšu pēc tam kāds rezultāts, bet tikmēr Kurši gūst vārtus. Pirmais periods tādā vidējā lēnā tempā aizvadīja. Tika aizvadīts, iespējams, tas arī nāca par labu, un tagad gols! Nu, lūkā, divi ātri gūti vārti liepājniekiem, un laukuma apmals, arī Ezeriņš šeit pats saspēlējās kopā ar viņu. Šeit diezgan riskanti, un vairākas tādas liepājniekiem kļūdas šajā mačā laukuma viduszonā. Tieši pirmie divi zaudētie vārti arī šādi tika realizēti no Talsu puses, kad mainieki kļūdījās. Nu, tagad līdzīga epizode, arī kļūda laukumā. Šis trīnieks tad neliela atrāviena ir veicis no pārējām komandām. Tālāk ceturtajā vietā Valmiera, kurai 10 spēlēs 16 punktu. Nu, tikpat punkti ir arī Ulbrakai, kamēr jums stāstos par turnīru tabulu. Tikmēr atjauno Talsinieki 6. Kas Jaņenko cīnās sekmīgi. Klameram nepadevās metiens. Pretuzbrukums. Vārtu pārlikt šķiet glābi. Un pēc tam Talsi arī gana ātri atbildēja ar saviem diviem goliem. Liepājniekiem Krists Ķemeris panāca 1-4. Toms Peniķis 2-4. Kamēr es jums stāstu. Arīzis Bergmanis un Markus Skadiņš atjaunoja rezultātu, kāds bija pēc pirmām 20 minūtēm, un tagad jau pēc nospēlētas pusotras minūtes Talsi. Tālu piespēle Ezeriņam. Mēs tā tika adresēt Ezeriņam. Tagad iesaistās cīņā un gols. Labi, liepājnieki pacīnījās vārtu priekšā. Un 9. Minūtē, 3. trešdaļā nedaudz samazina rezultātu starpību. Pietojušies ir vairākumu izspēlēm. Toms Akmeņlauks. Aizsardzības balsts un skaists metiens Levalda izpildījumā. Un burtiskā saklausījuši padara dotajā brīdī rezultātu. Aiz vārtiem. Aktīva cīņa. Metiens no asa leņķa. Un gols! Lūk, šī enerģija, šis pozitīvisms. Jāpiekrīt ir
kopājas Vācsargam Normundam. Gols, gols, gols! 6-8. Priecīgs. Ir grūti, protams, savākties, kad tu esi zaudējis 20 minūtēs 7 vārtus. Šeit, un šeit to bija labi iespēja. Es izskaņēju vairākums, nu vēl var vienu kombināciju ātri izveidot vairākumā. Metiens, gols! Nu šeit izskatās, ka nedaudz kļūdījās arī Vārtsargs. Tā teikt, nāk talkā un Liepājnieks samazina rezultātu līdz minimumam. Beigbeigās smaga uzvara. Talsu NSS Krauzers vienībai rezultāti 8-7.